Sveiki visiem! Šeit Miķels, un šodien turpināšu spēlēt fermu. Un šajā sērijā es domāju apsēt laukus ar sojas pupām. Un, lai to izdarītu, man vajadzētu sējmašīnu speciālu, kur var sēt kukurūzu, saulespuķus, soja pupas, zirņus. Es domāju, ka šitāda būtu, bet viņai vajag šitāda iekārta, tad es pietiktu naudas. Vai šitāda. Kā baigā šības ar paņām nav. Ja vienīgais darba ātrums, un šitā ir bijuši lielāka. Un šitā nekas. Un te arī atšķirās tikai lielums. Nu, es domāju, es tā arī darīšu. Pirkšu šitām. Tā. Kas šeit vēl ir? Un tie man nav vajadzīgi. 5000 pa minerāļiem. Apag viņi arī var sēt bez tā. Viņi laikam arī var sēdzījuši tāpatām. Ja tikai minerāļi nebūs, ja viņai nebūs priekšā tas tāda vērtne. Bet 5000 tad jāpiemaksā. Tad man nepietiks. Es domāju, bez man tāpat ir tūta, ar kuras varētu darīt. Soju pupas man ir jāsēj, kad ir jāsēj. Aprīlī vai maijā. Un tad es braukšu pagaļ sēmašīnai un gulēšu līdz aprīlim. Tā. Viņai pašai arī sēklas iet iekšā. Un te jau tot vērtnības nevajag. Viņai 600 litri iegāja. 603. Tīri teorētiski viņai vajadzētu arī salocīties kaut kā. Jā. Tā, tagad jāgur līdz pat aprīlim. Tagad no sākums varat apsīties. Kaut kā nauda man vairs nav, bet atlaicos tāpat ar skatīties. Pagu no dzīvniekiem man vairs nekā nav. Es domāju, ka to eļu arī vairs netaisīšu. Baigi maziņu taisās. Jo roģibi viņai lēta šitā iekārta, bet ļoti maz taisa. Tur izdzīgāk nopirkt kaut ko dārgāk un lielāku, lai mēnesī iznāk vairāk ārā. Tas varētu it kā rapsi pārdot. Vajadzēja ātrāk pārdot, bet nekas tagad ar viņiem labu cenu. Un es viņu varu pārdot. Kurā? Tas ir kur? Tas ir uz vilcienu. Tas sanāk man jāved uz šejienu. Tur kā es tieku. Tā. Tad jāved prom. Tā viss neiegāja, man vēl palika, cik? 14,000 litri palika. Būs vēl arī jāatbrauc. Un tur vēl, kur bijām, un tur vēl parastā labī, cik tā maksā? 19,000, un tālāk paliek. Tā es esmu klāt, un lai tur pārdošu. Man iznāks, cik? Man nepārdos, man vajag, ko man vajag? Vajag vilcienu izsaukt. 10-11 km no maniem viņš prom. Tad es domāju, ka es paspēšu atrast otro piekami.
prieks arī atvedu otro piekamu. Vilciens cik tāli? 5 km no maniem. Es viņu diez mapē neredzējuši, kurā vietā viņš ir. Laikam, kad nē. Apāk tur ir... Jā, tur vienalgas, kuru pusi braucu. Jā, braucu to. Nu, tas sagaidīšu vilcienu, tad jau... No kuras pusdies viņš brauks? To gan es nezinu. Un sagaidīs vilcienu, tu redzēsi. Vilciens tikai aizrodas, bet bišķi garām palidoja. Uz kur viņš cauri būtu izbraucis? Tūlīt arī būšu pie vietas, kur jāpārdod. Jā. Un 120,000 dabāju. Diezgan daudz. Un samaksājis 177 eiro pa vilcienu arendēšanu. Tā, tagad šitās ir braukt mājās un gulēt tālāk līdz aprīlim. Tā, piekabas atvedu. Tagad arī gulēt līdz pat aprīlim. Jā. Tā, pienācis aprīlis un var sēt soju pupsas. Tā. Eļļa būtu jāpārdod. Nu, var pārdot eļļu. Viņa man visi ir pārstrādājusies. Jā, nu tad arī. Īsmā tagad amēnā piekabai, kur anus var tajā iemest vienīgais. Es izņemšu un pārdošu. Nu. O. Tā, klāts esam. Kur man ir šeit dzezišam tāpat pārdosies, vai jā, pārdos. 40,000. Normāli. 211,000 vai. Es pat varētu, ja godīgi, parasto sēmšīnu normāli nopirkt tagad. Tās mazās vietām. Pagaidām man viņa nav vajadzīga. Tāpēc... Jo ar soju pupas ar viņas neiesēšu. Kaut gan pagājušajās versijās šo spēlē varēja sēt ar parasto sēmšīnu visu. Nu, izņemot kukurūzu saulespuķus. Bet soju pupas varēja sēt ar to sēmšīnu. Kāpēc tagad nevar? Ja kaut gan? Tā man tā šeit loģiskāk, ja? Tā. Jāņem sēmšana, jāsāk sēt. Tā, jāizvēlas soibīns un... Es redzu, kā nekas cits vairs nav. Kāpēc no priekšlējā? Es skatos īstenībā, es varētu nopirkt šitos 2 laukus, pa kādiem 200,000 it kā sanāks. Bet kas viņams tagad ir iesācis? Jāskatās būs.
Tā, tagad viņos ir zaļās pupas un saules puķis. Ne tas jau nav vajadzīgs. Tāpēc varētu nopirkt un nodiskot viņus uzreiz. Un tad nosēt. Es domāju, ka tas tā arī varētu darīt pēc tam. Īstenībā kaut gan, kamēr man bija šī naudas, varētu arendēt traktoru kaut kādu, lai viņš man nodisko, lai man tā lieta notiek ātrāka. Cik man vispār diskiem vajag zirgspēkus? Apmēram. Tā, kuriem man ir? Man tie nav. Reku, 180 vajadzīgi. Es vēl paņemu kaut kādu nedārgu. Kaut kādu. Kam uzreiz varētu būt tie zirgspēki. Šaut, šitā. Vēl vienu džonaru apmēram arendēt. Cik... Es varu paņemt priekšējo pust... Nevar paņemt kaut kādu... Cik viņš man izmaksā? 6000, 5800. Paņemt, lai viņš nodisko jau tās laukus. Ceru, ka viņš man normāli tur strādās. Un arī beidzās sēklas. Cik es noprotu, sanāk viena pilna lauka, un šitos gan arī pabeidzu. Palika viena līnija, un gals jānābrauc. Un diskotais man tā šeit ir gandrīz pabeidzis otro lauku. Diski arī pabeiguši. Drīzāk disko pabeidzis ir. Tad nosēšu šito lauku. Kaut gan man ņemsies naudu par to, ka viņš man ir. Tad es domāju, es pa ātru aizdzīšu diskus, nolikšu un atdošu traktoru.
Reks arī pabeidzu sēt, izsauc laukus. Visus 4 tagad jau sanāk. Tagad vajadzētu ar minerāļiem apkaisīt viņus visus. Tā viss lauks kā notūtoja, bet pēdējais lauks kaut kā... Viņš jau ir 2 reizes Kā tad? Ok. Tad es pabeidzis minerāļus kaisīt. Un es domāju, ka šitos arī varētu beigt. Šodien, ko es izdarīju? Pārdevu rāpstī, nosēju laukus. Tas kā arī viss. Baigi daudz neko neizdarīju, bet laiks aizgāja diezgan daudz tām. Un tāpēc tiekamies nākošajā sērijā.